Re, viss ēters ir te! Enerģētiskās krīzes gadījumā papildu garants mājsaimniecībām elektrības saņemšanai varētu būt mazo HES iekļaušana civilās aizsardzības objektu sistēmā. Tā uzskata atbildīgās nozares pārstāvi. Šāds risinājums gan vēl būtu jāpārunā ar atbildīgajām ministrijām. Un kaut gan ekonomikas ministrija diskusijai būtu gatava, tā norāda, ka jāņem vērā vēl daudz citu papildu faktoru. Pēc valsts vides dienesta sniegtās informācijas, Latvijā darbojas 146 mazās hidroelektrostacijas. Lai gan interesanti būtu, esošie normatīvi liedz būvēt jaunus mazos HES. Tālab jau aizsargājot esošās spēkstacijas, mazās hidroenerģētikas asociācijā norāda, ka mazos HES vajadzētu iekļaut civilās aizsardzības objektu sistēmā, lai krīzes gadījumā kaut vai lokāli varētu mājsaimniecības nodrošināt ar vietējo elektroenerģiju. To jau vajadzēja sen izdarīt. Bet nu, tā kā mēs šobrīd esam situācijā, kad visā valstī vairāk par šo jautājumu sākam domāt un arī meklēt risinājumus, tad es ceru, ka arī šis jautājums tiks lietišķi un konstruktīvi izskatīts. Mums ir jābūt gataviem nodrošināt tajā nepieciešamības brīdī, un šeit es nerunāju tikai par kaut kādu kara stāvokli, tādu situāciju, bet par visādu veidā krīzēm, tā skaitā arī kaut vai enerģētisko krīzi, ka mums ir jābūt gataviem nodrošināt lokāli, kaut vai tā būtu viena liela ēka vai vairākas ēkas, ar šo elektroenerģiju. Ekonomikas ministrijā uzskata, ka minētais priekšlikums no mazās hidroenerģētikas asociācijas puses iespējams būtu atbalstāms, taču sākumā visām iesaistītajām pusēm būtu jāsanāk kopā uz pārunām. Būtu jāsaprot detaļas, nu, kā viņus to skatās, jo nu, tipiski jau visi mazie HES tiek pieslēgti sadales sistēmai, nu, kas nozīmē, ka ja ir tāda lielāka krīze, kas paņem kādu reģionu, kur iesaistīta pārvade, tad pēc būties HES paši jau tur to problēmu neatrisina. Ar to nu, tur būtu jāskatās to bildi daudz plašāk. Saprotams, ka šāda iniciatīva paredzētu veikt papildus tehniskos uzlabojumus mazajos HES un līdzekļu ieguldījumu. Tikmēr HES īpašnieku prāt, tā ir atbalstāma iniciatīva, ja vien tas neuzliks papildus kādu administratīvo slogu. Ņemt vērā šo situāciju, kas tagad pasauli ir, nu sevišķi Eiropā, ko nu, principā šodien visi var teikt, tie kari notiek daļ enerģijas, visi grib kaut kā nu, pārdot dārgāk to, kas viņam ir. Manuprāt, valsts līmenī vajag sākumā varbūt tad sākumā saglabāt un pēc tam mēģināt realizēt to potenciālu, kas mums Latvijā sevišķi ir. Un, protams, viens no tādiem veidiem ir hidroenerģija. Piemēram, par aizliegumu būvēt jaunus mazos HES, Bergmanis min Vācijas piemēru, kur pat uz mazām upītēm ir uzstādīti niecīgas jaudas HES, taču cilvēki izmanto šos piedāvātos dabas resursus, tāpat laikā meklējot alternatīvas zīvju ceļiem un risinot citus jautājumus, lai tas nekaitē dabai kopumā. Latvijā ir arī virkne citu problēmu, ar kurām saskaras mazo HES īpašnieki. Piemēram, nespējot pildīt obligātā iepirkuma komponentes prasības saistībā ar tehnisko aprīkojumu un citiem jautājumiem. Ap 10 HES iespējams drīz pārtrauks savu darbību. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.